Un atgriežoties pie vakardienas nežēlīgajiem laikapstākļiem, patiešām postījumi daudzviet ārkārtīgi plaši. Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar zemnieku Valteru Brusu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Brusa kungs! Sakiet, lūdzu, kāds posts nodarīts jūsu pusē? Nu, posts ir diezgan būtisks. Es laikam savā mūžā kaut ko tādu neesmu redzējis. Un jāteic, ka šis posts ir ļoti plašā apjomā un plašā teritorijā. Te nav skarta viena saimniecība vai viena sēta, bet vesels novads un ne tikai novads, ziņas pienāk arī no citiem Latvijas reģioniem, ka posts ir nodarīts milzīgs īstenībā. Sakiet, lūdzu, kāda ir jums situācija ar sējumiem vai izdevās laika ziņām sekojot arī vismaz daļu nokult? Nē, Tad, kad labība ir gatava, tad lauksaimnieki sāka kūšanu. Parasti tās ir jūlija beigas. Šogad, protams, ar laika apstākļiem, kuri jau tā nebija labvēlīgi, tas nedaudz iekavējās. Bet loģiski, ka visi, tā skaitā mūsu saimniecība, kaut ko ir novākusi no saviem sējumiem. Mēs bijām paspējuši ap 25% nokult no viņiem, bet vēl kuļamā platība, protams, bija liela. Nu, šobrīd viņa ir diezgan būtiski samazinājusies. Neesam vēl apsekojuši, protams, visus laukus, bet tuvākos laukus var redzēt, ka ir 100% aizgājuši sējumi zudumā. Bet, jāsaka tā, paldies Dievam, vismaz apkārtnē, nav dzirdēts, ka šī te nelaime būtu prasījis cilvēku dzīvības, un tas laikam ir pats galvenais. Jā. Tas tiešām ir pats svarīgākais, jo skaidrs, ka postījumi ir plaši, bet cilvēku dzīvības ir dārgākas par visu. Vēl gribējām pajautāt, sakiet lūdzu, vai jūs lauksaimniecība, jūs lauki, vai tie ir apdrošināti? Nu, mums ir viss apdrošināts, gan lauki, gan ētas, gan tehnika, un apdrošinātājiem no tuvākie mēneši būs ļoti sastingti, kā jau visiem, bet tā nav situācija, kura būtu droši vien 100% laukos un lauksaimnieku vidū. Ja? Tā kā problēmas būs un lielas. Ja? Par savu saimniecību man lielu bažu nav, protams, ņemot vērā to, kas ir noticis ne uz kādiem izciliem rezultātiem. Šinī gadā finansiāli neviens nevar cerēt, bet ar mums viss būs kārtībā. Bet es neesmu pārliecināts, ka ar visiem tā būs. Jā, to mēs arī esam vairāk kārt ziņojuši, ka Latvijā, protams, 100% lauksaimnieki neapdrošinās, diemžēl. Starp citu, šodien Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrs valdībai varētu rosināt lemt par ārkārtas situācijas noteikšanu šīs stihijas vissmagāk skartajās vietās. Jūs skatījumā, cik būtiski ir, lai noteikt šo ārkārtas situāciju? Es nebūšu laikam pilnīgi kompetents par to spriest, jo es nezinu, ko tas ietekmēs šobrīd. Protams, šobrīd, lai valdība dara, kas viņai jādara un palīdz tiem cilvēkiem, kuri nespēja par sevi parūpēties, jo ja jūs redzētu tos skatus, kādas ir izpostītas sētas bez jumtiem, bez visiem simtgadīgiem kokiem, kas auga viņām, tad tur vienkārši sirds sažņaudzās, ja? Un tas nav tā izstāstāms nemaz. Un šiem cilvēkiem, kuri tur varbūt dzīvo pensijas vecumā, viņiem tiešām ir nepieciešama tūlīt palīdzība, gan no valdības, gan no pašvaldības. Bet vēl es gribētu iekšlietu ministram visticamāk nodot ziņu, ka ļoti vajadzētu beidzot mums to trauksmes signalizācijas vai trauksmes apziņošanas sistēmu kaut kā palaist, jo tas, ka nav glāži bojā cilvēki, ir tikai, man liekas, laimīga sakritība šobrīd, nevis kaut kāda likumsakarība. Ja? Un arī noteikti sociālai tīkli par laimi šoreiz ir savu pozitīvo lomu nospēlējuši, jo redzot arī šīs postažas kadrus daudzi cilvēki steidza patverties mājās, negāja ārā un arī kaut kādā veidā, cik tas iespējams savu īpašumu sargāt. Vēl sarunas noslēgumā, paturpinot par to, ko ir izteicies ministrs Sprindžuks, tad viņš vakar vakarā pauda, ka visiem no vētras un krusas cietušajiem palīdzēt nevarēs. Un tāpēc iespējams ir jādomā par kādu aizdevumu programmu. Jūs vērtējumā, kā šāda ideja?
Tās, ka visiem palīdzēt nevarēs, tas jebkuram ir skaidrs šobrīd, jo tas apjoms ir milzīgs. Ja, tāds Latvijā, nu, es pats neesmu piedzīvojis, vai mums neatceros tos 60. Gadu vētras, var būt, ka kaut kas līdzīgs apjoma ziņā ir šie postījumi, kas šobrīd ir Latvijā nodarīti, un katram droši vien, ka palīdzēt nevarēs. Bet, protams, jākoncentrējās uz tiem, kas ir vismazāk aizsargātie un kuri paši nespēj par sevi parūpēties. Jo nu, kā es teicu, mēs jau tiksim ar šo te galā, jā, un daudz citi arī tiks paši galā, bet ir cilvēki, kas to nespēj. Paldies par sarunu šorīt, un kā jau arī jūs minējāt, pats svarīgākais, ka dzīvības nav zaudētas.